Sēlija, un viena no tās pilsētām Jaunjelgava, apmēram 90 km attālumā no Rīgas, Daugavas kreisajā krastā. Vēl pirms dažiem gadiem šī pilsēta, vai drīzāk pilsētiņa, bija Jaunjelgavas novada centrs. Tagad pēc teritoriāli administratīvās reformas ir Aizkrauklis novada sastāvā. Iedzīvotāju skaits Jaunjelgavā apmēram 2000. Ir skaista promenāde gar Daugavu, ir arī ugunskura vietas, ir vecpilsētas parks, ir Liepu parks un Liepu parka estrāde, ir trīs dažādu konfesiju dievnami, ir arī vidusskola un netālu no tās pilsētas bibliotēka. Jaunjelgavai ir arī savs kultūras centrs ar turisma informācijas punktu. Savukārt vietējo iedzīvotājs saziņā ar valsts un pašvaldības iestādēm te izveidots vienotais klientu apkalpošanas centrs. Ir vēl arī sociālais dienests. Un vēl kas vajadzīgs, ir daži veikali, lielākie Lac un Top, kurā ir Svedbank bankomāts. Tad vēl ir arī trīs firmu pakumāti – DPD, Omnivas un Venipak. Un jā, vēl arī ir sava Latvijas pasta nodē. Darba laiks 5 dienas nedēļā, no 7 rītā līdz 2 dienā, kur šobrīd saimnieko Dzidra. Un brīdi pirms 7 esam jau klāt. Pošs, gēlis, vai es atsveicu un mēs? Lai nav jāpiecās slinkajiem. Dzidra te strādā jau 40 gadus, no 1984. gada. Tad atceras, viņi bijuši pat 5. Tad mazāk, līdz vairs palikusi tikai viena. Un šobrīd viņi ir gan šīs nodaļas vadītāji, gan preču izkārtotāji, gan pārdevēja un sūtījumu operatori, gan arī talpu uzkopēji. Nodaļa gaiša, mīlīga. Un pirmie apmeklētāji jeb apmeklētājs jau ir klāta pus8. Līga atnākus izņemt kādu paciņu. Bet temats un vietējo cilvēku aktualitāte viena. Nekādā gadījumā nevajag šo pasta nodaļu slēgt. Vajag glābt. Un par to notiek neformāla parakstu vākšana. Nu, jāskrien uz darbiņu ir. Strādāju vietējā veikalā Topā. Un vakar viena kundze Inga Krauze, kas ir ļoti uzņēmīga sieviete Jaunjelgavā, vāca parakstus un bija pie mums uz veikalu atnākusi. Mēs visus kolēģis parakstījāmies un vietējos iedzīvotājus mudinājām, ka tas ir svarīgi. Ne tik cik mums, kas var aizbraukt uz aizsauklu, bet tiem vietējiem pensionāriem, kas atnāk, pasēž, nopērk kādu nieciņu. Tas ir svarīgi tomēr. Vajadzētu pastu, jo man ir grūti pašai izstaigāt. Vienīgais, kur es uz pastu var atnāk, maksājums veikt un naudai pakaļ. Negribētu, ka slēgciet. Jūs Jaunjelgavā dzīvojat? Jā, Jaunjelgavā. Man ļoti nav tālu, ļoti labi, ka atnāktu to pastu. Tur jau it kā pienes visu kaut ko var mājās arī. Pastam ir tādi pakvalpoju. Ne, viss te drošāk atnāca, paņēmi un nav jāgaida pasniegt mājā. Kad nav iespējams citreiz pierakst pie ārstiem vai kā, tu jau nevar tajā dienā palikt sagaidīt. Labāk jau, ka pastas vaļā strādāt. Ko jūs sakiet, ka valdība arī šota, ka grib slēgt ciet? Ļoti bēdīgi, ļoti bēdīgi. Visiem cilvēkiem tie, kas veca, ir grūti izteikāt. Tuvākais te ir, ka pasts. Vismaz vienu, lai atstāta, vismaz kaut ko Jaunjelgavā. Pārējais tas jau ir aiztaisīts? Nu, mums nav ne šitie saimniecība veikali, nekā mums nav. Jābrauc visu uz Aizkraukli. Visi ciet. Piemēram, kaut kādu naglu vai ko vajag, tev jābrauc uz Aizkraukli. Tā, ka man šodien jātaisās uz Aizkraukli, jo nav slēdzeni, nekur te nopērkam. Jābrauc tur uz Aizkraukli. Un ja nav mašīna, tad kā tiek uz Aizkraukli? Jāgaida autobus, kad brauks. Tas ļoti, nu, ļoti neizdevīgi. Jā, tad, kad to vajag, tad tas nav. Tad, kad nevajag, tad tas ir tā ir, ja? Tā ir tas. Tā vienmēr ir bijis. Dāvanas kartītes, kur naudu var. Jā. Vai kas man te jā vai ne, vai tā jā? Stofānis kārtībā. Es sūtījumu došu. Man? Jā. Joparus.
kāpēc man nav brītināšu. cik jau operatīvi, nu, redz, cik forši, kā es laicīgi iegāju, nu, vispār ideāļņi. Bieži jūs ienākat pastā? Nu, kad ir maksājumi pa dzīvokli, tad es ienāku par elektrību. Ko jūs tagad izdarījāt? Tagad es gribēju parakstīties, jo man te kaimiņa neteica, kad vajag parakstu dot. Bet pateica, ka jāiet pie kaimiņienes atpakaļ, viņa vāstos parakstus. Speciāli ienācāt, lai parakstītos pret pastas slēgšanu? Jā, vakar teica, ka jānāk, lai dotu parakstu. Tagad jūs ieties meklēsiet, kur var parakstīties? Nē, es iešu pie kaimiņienes. Kāpēc jūs gribat parakstīties? Nu, lai nelikvidētu pastu, jo būs vērtības, būs jābūt uz aizskatu. Parakstīties te gluži nevar. Parakstīties varot veikalā. Bet tas gan, ka likvidējot šo pasta nodaļu vienīgā paliktu novada centrā aizskrauklē. Un tā būtu arī vienīgā visā novadā. Pēc sākotnējā pasta plāna pasta nodaļu nebūtu arī ne koknesē, ne skrīveros un ne pļaviņās. Vai tiešām citur nav, kur Jaunjelgavā zeķes nopirkt? Nē, nē, mani nevajag intervēt. Nevajag. Bet nav kur zeķes nopirkt? Ir, es vienkārši uz darbu braucu pa ceļam ieskrēju. Pasta nodaļā iegriezusies arī Jaunjelgavas pārvaldes vadītāja Gunta Zvaigzne Avakova. Kas humoru saprot, tādus jā. Var dāvināt, vai ne? Tā ir vieta, kur vietējā iedzīvotāja veic savus maksājumus, saņem savus sūtījumus, nodod savus sūtījumus, markas aploksnītis nobeg, laikrakstas vietējos. No rīta jau ir rinda pirms 8:00, tad cilvēki nāk ļoti aktīvi. Vai jums kāds, kad prasīja, piemēram, pastur, jums bija diskusijas par to, respektīvi, nu, vai vajadzētu saglabāt vai ne, vai jo šī pasta nodaļa arī ir iekļaujama slēgtos? Neviens nav prasījis, nē. Nekā pārvaldē, nekā iedzīvotājiem, nevienam netika prasīts nekas. Ko jūs šodien nopirkāt? Kārtiņu kolēģītei vārdienā un flomasterus, jā, jo darba procesā gadās, ka ierauk kolēģei labu un ka novērtē. Un cik citur nav kur nopirkt flomasterus un kārtiņu? Nē, ir arī topa veikaliņa, bet redziet, cik mums ir ērti, te pat iziet no ēkas, apiet ap stūri, ienākt. Tas ir viens, otrs ir tas, kad, tad, nu, piemēram, flomasterus, man liekas, pat tiešām nav kur. Un tur ārkārtīgi bieži vai kaut kāds pilsplavas, ko savaigās, nu, nav pilsētā, jā, nu, tad baigi jāpiedomā. Es pat nezinu, vai ir kāda cita vieta. Labrīt. Nu, tā. Un ērti, un pierasti. Un te ir kartītes, ir rakstām piedarumi, ir arī krāsojamās grāmatas bērniem, bet ne tikai. Vēl arī dzijas, sveces, mākslīgie ziedi kapiem, sēklas un vēl visādi nieciņi, pat vesels plaukts, preces par 1 eiro. Un izrādās, te var nopirkt arī cigaretes. Un aizkraukli braukt, tas taču ir ārprāts. Nu? Un man pats jau vēl jāņem ir pensija, viss. Nu, kur? Nu, tā ir. Tāpēc... Soli jau, ka pensija mājās aizvedīs. Jā, jā, bet tad viss atkal, viss dzīvokļi, viss, un tad atkal viņa arī ņem naudu. Aha. Nē, nē, labāk, lai mūsu pasniedzatē, lai paliek. Jūs esiet tā kā pieraduši pie tā pasta, ja? Es esmu šeit dzīvojis, kā saka, dzimusi augusi, un tāpēc, un mani viņa pazīstam, mēs visi esam pazīstam te visi, nu. Te jau ļoti maz ir tādi sveši, tā kā pašu savu iedzīvotāju. Un sirds sāp par pastu? Jā, protams. Man nekādus ir tos vēsules nav, ja ir, tad ir. Nē, pagaidām vēl nebija. Es pat tiku pie kurta sēklām beidzot. Jā, tas ir labi. Nu, neko bija topā. Jā. Tev šodien jau bija pastaņš, ja? Jā. Pasniedze vēl nebija. Ā, tu varbūt, ka šodien. Varbūt, ka šodien būs, jā. Bet tad tu ieliks manā pastaņā. Jā, protams. Lūdzu, visu labu. Kāpēc jūsprāt vajadzētu saglabāt?
Nu, lai nomaksātu rēķinus, piemēram, es ar internetu nedarbojos. Nu, ir ļoti daudz vecie cilvēki, kas arī ar to nedarbojās un kuriem nemaz nav. Nu, ir vajadzīgs aploksnes, ir vajadzīgs maksāt rēķinu, mums bankas šeit nav. Nu, es uzskatu, ka mums tā pastnodeļa ļoti vajadzīga. Saņemt pensiju, samaksāt komunālos vai telekomunikāciju firmu rēķinus. No vienas puses pensiju var saņemt uz maksājumu kartes. Ja grib, var pieteikt, lai atnes pastnieks, un savukārt rēķinus var nomaksāt arī elektroniski. Bet pasts tomēr lai dzīvo. Es domāju, ka viņi noteikti nav jāslēdz, tāpēc, ka man kaimiņos dzīvo veca kundze, un viņa nāk pēc pensijas, tas viņai ir vesels izgājiens, un pirka sēklas šeit ļoti labas, nu, tas nav prātīgi. Pasts ir tā vieta, kur cilvēki nāk nopērk kaut vai to pašu sīkumiņu, bet, nu, šī ir tā satikšanās vieta arī daudziem, kas ikdienā nesatiekas. Arī šāds arguments. Un šodien cilvēki nāk un nāk, pēc 11, jo īpaši. Un ienāk arī kundze, kas organizē parakstu vākšanu. Tāpēc, kad es pati nāku iepirkties, man vajag sūtīt ierakstītas vēstules. Es pirmām dokumentus meitai sūtu uz ārzemēm, meita ārzemēs. Protams, visas konvertes, visas tādas darīšanas. Tas ir man tā kā minimāli, kas man vajadzīgs. Bet es cīnos tāpēc, ka man ir ļoti daudz senioru kaimiņos, un viņi daudzi pat tā kā īsti. Un tad es arī citreiz viņu vietā kaut ko atnāku nopirkt kādu konvertu vai kaut ko. Nu, arī tie cilvēki tie tā kā nāk. Katram ir savs darīšanas, cits tur kalendāru nopērk, bet pa lielam jau ir tās pensijas tie cilvēki. Un vēl tā, redzat, mēs satiekam tos cilvēkus, kuras mēnesi nesatiekam. Nu, tā kā Jāni tagad, jā. Nu, tādas lietas arī notiek. Bet, protams, ka man pasts ir ļoti vajadzīgs. Nu, tā kā avīzītes vai kaut ko cilvēki nāk pasūt. Un es pēc savas kaimiņas spriežu, ka veci cilvēki tiešām viņam svarīgi. Viņi atnāk, viņi arī citus satiek, bet arī tās lietiņas nokārto, tos rēķins. Te viņiem ir kaut kādi kontiņi, viņiem visu smalki izskaidro, cik viņi tur var noņemt, cik viņi tur var atstāt. Atnāk kaimiņiem vienmēr stāst, ak, Dievs, cik labi, ka tur pastāt Dziedriņa, viņi man visu izstāstīja, ko es varu paņemt, cik man paliks un kas tur man jādara. Un tā, nu, tā forši vienmēr. Un tik vienkārši. Var parunāties un Dziedriņa visu izskaidro. Un tas ir svarīgi. Pasts saka, mums vienkārši nav naudas, mums jāslēdz ciet. Es neticu. Es vispār neticu. Šitādā muļķībā, es gudīgi sakot, īsti arī valdībai es tad neticu. Tā, nu kā, var pēkšņi nekur nebūt naudas. Mums nav pilsētas, tieksim, remontam naudas pēkšņi, ja? Mums nav pastam naudas. Slēdz visas skolas, vai tad tas ir normāli? Es uzskatu, ka tas viss ir, nu, mākslīgi radīts, kaut kāds stress Latvijā. Skolas ar likvidēm, mums vidusskola it kā nebūs vairs, tā kā klases beigsies, ja? Bet šausmīgi jau, ka var skolas, ja tas pats ir. Tas pats ar pastu, līdz ko kaut ko aizver. Jūs saprotat, tā vieta paliek tukša. Nu, tas tā ir. Un sarunas laikā viņa atceras. Tikai no tevs nav vēstules, ar šo ar dziesmas atvēru, šo pastu palīdzēju atvērt. Kad viņi pirms cik gadiem krūmiņš bija, es neatceros, kurā gada atvēra. Bija ļoti skaists pasākums. Mums bija 4 vai cik pasniedzis uz to brīdi pastā un pastrādāja no rīta līdz vakaram. Jā, tikai no tevis nav vēstules, tikai no tevis tās gaidu es, tikai no tevis man sveicienu skaijas nes. Ar šo dziesmu es atveru šo jauno pastu pirms daudziem gadiem. Paldies jums! Pastāstiet, ko jūs darījāt šodien pastā? Cilvēkam ņēmu lapu, lai ir sociālai nodaļai, ko apmaksāt. Palīdz? Nevar aiziet. 2.5. stāvā, nevar nokāpt zemē. Es tāds palīdz, ka es pazīst nevarēšu laikam, bet nu nekas. Kamēr var, tikmēr dar. A citur nekur to nevar nokārtot? Tur internetu. Es vecis. Tās man internets vairāk. Es tur neko nesaprotu. Un naudiņa ar maksā laikam liek, vai nekā pensionāris, nu, kad man tur kādi internets vairāk savos 6-7 gados. Šeit arī palīdz, jā? Pasta vadītāja palīdz vienmēr arī, ja kaut ko, nu, vajag pajautāt. Tā, ko man viss ir skaidrs tik tā, nu, kā tikai vajag naudiņu nomaksāt. Vai kādu blanku dabūt, akal, kas jāizpildu, un vēl, tikpat pa blakas durīm iekšā, akal, sociālā nodaļā, vai ne, un kārto cilvēkam papīris. Un kas notiks, ja aizslēgs šo nodaļu? Atomkarš sāksies. Man.
jābrauc uz aizkraukuli. Es tāku vairs nevaru ne paiet, ne pabraukāt vairāk. Tiem autobusiem tur kratīties un tad 2 stundas gaida apakaļ akalu. Nu, vot tā apmēram. Bet ja, piemēram, nākt uz mājām un to visu darītu, pasniegs? Tā jau man piedāvāja dzidrišu kundzi, vai ne, ka var nokārtot. Es jau paņēmu telefons, nu, par cik vēl ir vaļā, es vēl atklenderēju, vai ne. Tā jau nav iešana vairāk. Nu, mājām, ja, nu, tur citriņi teica, ka 3 eiro vai 4, tur jāpiemaksā būs vairāk. Un, nu, es uz māju, bet man jau nav pastā, tā naudiņa jāsaņem. Man ir Svetbankas konts. Kā tur atkal iznāk, tur nezinu, jāzvan viņiem un jākonsultējas. Taisnība, ja grib, lai pensiju pastnieks atnes uz mājām, jāpiemaksā 2,39 eiro. Ja gribi saņemt pensiju uz kartes, ir jābūt Komercbankā kontam, jābūt arī maksājumu kartei. Ja līdz šim cilvēks izmantojas pasta norēķinu sistēmu, šis viss jānokārto vēlreiz. Nu, davai. Jūt, tas būs ilgāk. Es to nevaru Dienas vidū pasta nodaļa jau dzīvāk par dzīvu. Atklājas vēl viena vietējā vajadzība – super bingo biļetes. Kāds savukārt maksā elektrības rēķinu? Man būs super bingo ārspēle. Tā ir mana un vēl viena baibē. Tieši tāds pats. Jā. Veiksmīgāk tikai. Jā. Lūgums. Nē. Man viss ir veiksmīgāk. Labi. Labi. Tā jā, tas maka pakaļ jānāk. Šito man arī simtkārtu vajadzēja. Jo Māris nopirka jaunu telefonu viņai ir. Ā, tev simtkārti jaunu? Jā, jā, tādā veidā es domāju atjaunošanu stāstu. Tā, un pasūtīt... Saburagu 3 mēnešiem ar programmu. Es par elektrību gan rēķinu samaksāšu. Labi. Vai es tur nestaldu, varētu. Tā, un šitās man tas izsitums bija. Jā. Labi. Tas ir var penziju kopā tas. Bet tieši gribēja Vilni, parasto? Nu, adīšanai, gan alga kāda. Nu, labi, cik man tur ir? 1,75 €. Lūdzu. Nu, labi, nu, labi. Es šodien saku, ka labrīte. Dreņa, labrīte. Labrīte. Nu, cikos kurš suļās? Jā. Vai ne? Vai kaut kā. Parakst. Jā, parakstās, jā. 58 un 69. Kopā. 58, 69. Jā, viss kārtībā. Un vēl. Vēl viens gribasnieks. Jā, labi. Jūs esat no Jaunjelgavas? Jā, mēs no Jaunjelgavas. Esam. Ko jūs sakiet, ka šo pasta nodaļu plānot slēgt? Tas ir vispār vāks. Tas ir vāks tieši. Jā, ārprātā. Un kas ir iespējams, Jaunjelgava jau ir slēgts. Jā. Un nekas pāri nepaliek. Tad jau dzirivņa nepilsēta. Kur šitā penzināra aiziet pēc penzijas? Kur? Ja man kaut kādu paku nosūtīt, ja vēstulīt, ja ko. Nu, tas ir vispār, es nezinu, tas ir tādā mazā pilsētiņā, nu, tas ir kaut kas trakums. Nav nekāds lauku ciemats, te ir nu, pilsētiņa. Tomēr, jā. Un cik vecu cilvēku, ļoti daudz. Un tas ir, man tik žēl, tie veco cilvēki tiešām atnāk šite un... Septiņi gadi. Jā. Kur lai es palieku? Tieši uz aizskraukli es nevaru aiziet. Ne mašīnas, ne un aizbraukt. Man nav mašīnas, nav. Es bet, dzīvoju viena. Bet saka, ka atnāks uz mājām? Būs mājām. Es paskatos, kas man ir. Es paskatos, kāda žurnāla. Es izrakstu avīzīti. Es samaksāju visus. Man nevajag uz mājām. Par televizoru runāja, ka pastam ir ļoti labi. Iet, nevis nav naudas. Nedod naudas. Nezinu, kāpēc viņi grib slēgt. Vienkārši nedod naudu.
ko visu laiku bija. Tagad vairs nav naudas. Kur tā viņa tagad tev? Mēs šeit Jaunjelgavā esam pilnīgi pret. Pilnīgi visi esam pret šīs te pasta nodaļas slēgšanu. Jo cilvēki ir ļoti neapmierināti, kad bija tas lēmums pieņemts. Un ceram, ka tas arī nenotiks. Jūs pati kādām veidām izmantojat? Es gan arī maksājumus pārskaitu, kādreiz ienāk naudiņa šeit, ienāk iepirkties. Šeit var tādas lietiņas nopirkt, piemēram, kur nu, citā veikalā šeit mums nav tādu lietu, ko mēs varam šeit nopirkt. Piemēram? Nu, daudz kas. Kaut vai šodien brilles nopirku, ja? Un var nopirkt brilles un vēl. Pastāstiet, ko jūs tur nopirkāt, kas tas tāds ir? Tas mums... Muguru kasīt? Muguru kasīt, nē, tas mums atnāca paciņā. Šitas mums atnāca paciņa pasūtītais. Jā, tas jā, bet kas ir tas garais? Muguru pakasīt, kā ir pakasīt? Nē, uzvilkt apavus. Ā, uzvilkt apavus. Ā, jā, šitas ir uzvilkt apavus un šitas ir... Un šitas, nezinu, piepalīdzēt. Man tā kā vīrs pirmās grupas invalīdz, viņam pilnīgi piederēs tādu mēs meklējam. Starp citu, ja pasts, tirgo brilles, dzīvi, zeķes, muguras kasītājus, strādā kā veikals, varbūt jāsāk tirgot arī alkohols, maize un desa? Nē, tomēr nē. Nu, tirdzniecība savā laikā bija kā tāds plāksteris, teiksim, pieņemot, ka mums ir jābūt tām pasta nodaļām, fiziskām pasta nodaļām skaitam ir jābūt X, tad mums ir jādomā, kā viņas piepildīt, un tai skaitā ar mazumtirdzniecību. Bet mazumtirdzniecībai ir viszemākais pienesums uzņēmumu kopējai peļņai. Ja mēs skatāmies apgrozījumu līmenī, nu tas ir 5-7% no apgrozījuma. Un ja mēs pareiķinām, cik no tā mēs varam nopelnīt, tad tur paliek pavisam kripats. Skatoties uz priekšu, tas nebūs tas segments, kas uzturēs Latvijas pastu. Ja slēgs visu ciet, aizslēgs pasta nodaļas, redz, veciem tagad mums pensionāriem samaksāt, kaut ko nopirkt, kādu avīzīti, kādu spilveni, mums jau Jaunjelgavā tādu veikalu nav pastaiņā nopērkam. Nu, aizslēgs ciet, nu kur tam mēs brauksim? Uz Briseli mums, lai ved visu aizslēdz un deportē mums. Nu. Priekš tādām vietām viņiem nav naudas, citur ir. Viņi tur augšā, viņi tur Rīgā, tālu no mums, tālu no sabiedrības. Un arī šādi emocionāli argumenti ar neticību, ka kāds par viņiem padomās. Bet jā, racionāli un interesanti, kā un cik ilgā laikā no Jaunjelgavas var nokļūt līdz Aizkrauklis pasta nodaļai ar sabiedrisko transportu. Gadījumā, ja pasta nodaļa būs tikai tur. Un proti. Attālums no Jaunjelgavas līdz Aizkrauklē 15 km. Ceļš labs un skatāmies. Autobusu sarakstu. 11 reizi dienā. Priekšpusdienā vidēji reizi stundā. Un cena par braucienu 1,20 €. Un brauciena ilgums 25 minūtes. Un vēl pēc dažām cilvēks ir jau pasta nodaļā. Un ja skatās uz šo jautājumu tikai racionāli, jāatzīst, ka pat Rīgā noteikti ne visi cilvēki pusstundas laikā var nokļūt līdz tuvākajai pasta nodaļai. Nu, man nav laika. Lūdzu, paldies. Kam par godu? Rītdienai. Ir divi dienā, un pasta nodaļas darba laiks ir galā. Dzidra nav atvilkusi elpu ne uz brīdi. Visu laiku bijis kas darāms. Un kāds šodienas rezumējums? Ir dažādas dienas. Ir dienas, kad ir vairāk cilvēku, un ir arī dienas, kad mazāk. Tas ir praktiski mēneša beigas, mēneša sākums, tad ir tā kā mazāk cilvēku. Bet tad, kad sākās pensijas un maksājumi, tad ir daudz. Šodien mēs saskaitījām aptuveni 100 cilvēku. Es patiesībā nekad neesmu skaitījusi, bet, nu jā, tas pilnajās dienās tā varētu būt. Un šīs ir pilnās dienas? Jā, šīs ir pilnās dienas. 117 cilvēki, vidēji 17 cilvēki stundā. Un tas tiešām šai nodaļai esot pat netipiski daudz, komentē Latvijas pastā. Vai nu tāpēc, ka televīzija atbraukus vai kādi citi iemesli, bet citreiz gan cilvēku skaits mazāks. Lūk, Latvijas pasta apkopotā informācija par Jaunjelgavas nodaļas darbību šī gada pirmajā ceturksnī. Mazumtirdzniecības ieņēmumi 72% no kopējiem ieņēmumiem. Vidējie mēneši ieņēmumi 3801 €. Vidējais klientu skaits dienā 80, vidējais sūtījumu skaits, kas tiek izsniegts nodaļā 13, bet noformēti sūtījumi 2.
un šie skaitļi saskan ar mūsu novērojumu dienas laikā. Pastu kā pastu, un ar to saprotot, kā kaut ko kādam sūtīt vai saņemt, cilvēki izmantoja salīdzinoši maz. Lielākoties vai nu maksāja rēķinus, vai arī ko pirka, un kā jau stāstījām, ko pirkt, te šobrīd gana daudz, un pasts drīzāk kā kiosks. Bet paliks vai nepaliks pasta nodaļa Jaunjelgavā. Un kā noskaidrojam jau vēlāk, šo dienu laikā par tās saglabāšanu ar Ingas Krauzes centību savākti 315 paraksti. Vai tās likteni izšķirs tikai biznesu? Vai būs arī svarīgi, ka cilvēki šeit satiekas, var parunāt un jūtas dzidrs aprūpēti? To nezinot vēl arī pats Latvijas pasts, gaidot ziņu no satiksmes ministrijas. Šobrīd tās gaidas un mērķi no akcionāra nākamajam periodam vēl nav definēti tā, ka viņi būtu apstiprināti. Mums notiek sarunas, un no tā mēs saprotam, ka tiek sagaidīts, ka uzņēmums strādās uz izaugsmi, labākiem finanšu rādītājiem, arī eksporta palielināšanu, iziešanu citos tirgos, pievērsīs lielāku uzmanību ilgspējas un inovācijas jautājumiem. Līdz šim tajos šo mērķu projektos, uzmetumos nav parādījusies sociālā funkcija. Tā ir ļoti plaši izskanējusi pēc tam, kad mēs paziņojām par to, ka mēs mainīsim fizisku pastu nodaļu skaitu, bet definēta nav. Tas, kas gan zināms, ka maijā papildinot jau pilsētā esošo pakumātu klāstu, Jaunjelgavā savējo izliks arī Latvijas pasts. Vai vēstnesis tam, ka nodaļu slēgs? Un ja nu tomēr jā, vai tad talkā nāks Aizkrauklis novada pašvaldība un palīdzēs un izdomās, kur un kā turpmāk sava novada senioriem rēķinus samaksāt elektroniski? Vai iespējams palīdzēs tikt pie maksājumu kartēm un pamācīs arī, kā apieties ar pakumātiem, ja nu kas? Bet arī uz to šobrīd skaidrs atbildes nav. Jā, neapšaubām šī sociālā funkcija pašvaldībā ir, un mūsu sociālajie dienesti un tie pakalpojumi, kurus mēs sniedzam, nu, mēs pietiekami atbildīgi apkalpojam. Šeit jau parādās tāda saskarsme, sadarbības varbūt spēja ieklausīties gan Latvijas pastam, gan pašvaldībām, varbūt nu, meklēt kaut kādas saskarsmes un iespēju variācijas. Un es domāju, ka šis otrs piedāvājums ar kaut kādiem konkrētiem uzrunājošiem plāniem, kas tiks piedāvāti iedzīvotājiem, dos mums iespēju, mūsu deputātiem pašvaldības, vērtēt mūsu iespējas, mūsu finansiālās iespējas, būt telpu iespējas, jo, protams, ka mēs esam interesēti mūsu iedzīvotāju labklājībā un lai viņi saņem to, ko viņi ir pelnījuši. Mēs nu, esam gatavi, bet tā kā no otras puses ir valstiskā funkcija. Un viņa prāt, labāk esošajā pasta nodaļu tīklā Aizkrauklis novadā neko nemainīt. Es ļoti gribētu cerēt, ka mūsu novadā vismaz sešās vietās paliktu, nevis tikai vienā vietā, jā. Bet ja tomēr, cerams, ka kāds padomās arī par dzidru, un ko viņai piedāvāt viņas 40 gadu darba dzīves vietā, ko līdzvērtīgu, jo pensijai viņa vēl par jaunu. Jums būs skumji atstāt šo nodaļu? Protams, jo es daru to darbu, kas man patīk.